Esiet sveicināti raidījumā Mūsu vide ir mūsu atbildība. Daudziem rudenī jau ierasta smarža, dodoties dabā, ir dūmu smarža, jo aizvien netrūks cilvēki, kas mēdz dedzināt savāktās lapas. Un iespējams zem šīm savāktajām lapām ir vēl daudzi citi atkritumi. Tāpēc šoreiz raidījumā runāsim par to, cik videi un arī cilvēku veselībai kaitīgi ir dedzināt savāktās lapas. Tāpēc šoreiz uz sarunu esmu aicinājis Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes komandieri Jānis Krastiņu. Labdien! Esat sveicināti! Un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Vidzemes reģionālā centra vadītāju Akselu Roskopu. Labdien! Labdien! Vispirms jautājums Jānim Krastiņam. Kā tad ir rudenī, sākot dedzināt lapas, vai tiešām pieaug ugunsgrēku skaits? Nu jā, nevarētu teikt, ka šī līkne ir ļoti strauji augoša, taču ir izsaukumi, kuru kā iemesls tiek minēti šīs sauso lapu zaru dedzināšana un pārsētājas tie ir gadījumi, kad tas ir darīts neatbilstoši attālumā no ēkām, tādēļ šī tā lieta ir izplatījusies. Un bieži vien cilvēks nespēja īsti izvērtēt, jo lapas un visi šie te dārza, teiksim tā, atkritumi un pārpalikumi, viņi nav jau tikai šie daži metri, ir tas, kad degošai lapai, viņai pašai kā sevi, par sevi nav īpaši liels šis svars, un jau tāda mazākā vēja pūsma, tad šīs te visas dzirkstēles un pusēs degošas lapas mēdz pārceļot pietiekam lielā attālumā, attiecīgi arī bieži vien ciešot līdz to pašam saimniekam vai arī kaimiņam. Kā tad ir glābēji novērojuši, vai dedzinam tikai lapas, vai tur zem tām čupām mēdz paslēpt vēl kaut ko apakšā? Tu jau minēji dārza atkritumi, vai kaut kas vēl tur mēdz būt? Ir ļoti dažādi. Ir ļoti dažādi un ir, kad, protams, tiem žēl jāatdzīst, kāda šī te dārza sakopšana arī tiek pieliktas klāt. Vēl ir dažas tās lietas, kuras cilvēks nez kāpēc nav mācējis vai zinājis, kur viņi nolikt, un tad ir mēdz būt kā riepas, tā dažādas plasmas izstrādājumi, pudeles, petpudeles, piemēram, un tam līdzīgi tetrapakas un visādas tādas iepirkuma maisiņi, kas mums ir lielā apjomā. Un kaut kā cilvēkam ir trūku šī izlītība, izlītotība, informācija, ko to būtu pareizi darīts. Un attiecīgi, protams, viens ir uguns, kur pat arī visur, kur citur mēdz to darīt arī. Bet kur ir tā problēma? Nu, ja tev pat tur pat mājās ir sadzīves atkrituma konteineris, tad kāpēc varbūt to pet pudeli mēs neiemetam tajā sadzīves atkrituma konteinerī? Man šķiet, ka tas būtu diezgan liela pētījuma vērts objekts, jo man šķiet pie tās iespējas, kur nu, šobrīd var teikt Latvijā, ar iespējām nudot atkritumus, jebkura veida, tai skaitā, es viņam saku, jā, ļoti dārgi. Ir ļoti liela iespēja cilvēkam bez maksas to nodot. Ir šie tie saucamie eko laukumi, šie eko punkti, kur kā plastmas, tā stiklu, tā šīs pašas tetrapakas, petpudeles, da jebko. Praktiski var aizvest un nodot, un šie punkti ir vairāk, tāpat Valmierā ir vairāk, es domāju, citās pilsētās līdzīgi, un tu nenodarot ne sevu, teiksim, bīstamību, ne veselībai, ne īpašumam, ne baidoties tātad uzķerties uz kādu dabas aizsargājušu organizāciju, kādu sodu vai kopēju sabiedrības nosodījumu, tur to elementāri legāli izdarīt, man tiešām ir pilnīgi nav skaidrs, kāpēc cilvēki tā rīkojas. Kas ir vēl tie atkritumi veidi, ko cilvēki mēdz dedzināt? Tie ir pārsvarā šie sadzīves atkritumi, kas cilvēkiem nes kāpēc ir uzkrājušies. Tad ir vēl tās lietas, kas ir, saistās piemēram mašīnām, tehnika, tās riepas, vēl kaut kādas gumijas lietas. Un, tad kaut kādā iemesla dēļ tas viss ir bijis. Nu, reizēm ir vecas mēbeles, jā, nu, ja cik daudz tas koks bija pārējais un tā. Un cilvēks acīm redzot vai nu ir par slinku vai par maz izlītotu. Nu, un tad, diemžēl, tas bieži vien liekas kā vienkāršākais un pareizākais risinājums ir ugunskurā vai krāsniņā vai vēl dažādos citos veidos. Tad tā ir droši vien tāda kā mājas sava tīrīšana vai kaut kur varbūt mazdārziņos kāda tīrīšana un slinkums tīrīšana? Jā, viņi to paslēpjas zem vārda tīrība, sakoptība, īpašuma un tam līdzīgi, bet patiesībā tas ir diezgan arhaiski.
Jā, tu jau minēji šīs lapas, kas varbūt mēdz lidot pa gaisu, dzirksteles. Ir tiešām bijuši kādi ugunsgrēki, kur tāda atkrituma dedzināšana ir izraisījusi citus lielus bīstams ugunsgrēkus? Jā, ir bijis, jo mums ir gana daudz ēkas, kuras ir no koka materiāliem būvētas, kuriem ir laukos jau īpaši ir siena šķūņi, ar sienu, ar lubiņu dažādiem jumtiem un šīs te, tiksim, mirdzošās ogļotās plēves vai plēksnes, kas no šīs degšanas deg, viņas lido ļoti tālu un šī temperatūra pietiekam augsta. Un tas ir, nu, viens šie uguns, kur otrs ir arī, kad tiek izmantotas vienkārši sadzīves apkurss iekārtas, kur to viss bāž iekšā bez kādas lielas šķirošanas. Viens tas, kad tas piesārņot dabu kopumā, bet otrs, ja, nu, ja ir viena daļa mums sabiedrības daļa, kura saprot tikai naudas valodu, un tad tiem es varu teikt, ka tas ļoti nopietni bojājos krāsnis un skursteņas, jo jūsu krāsnis un skursteņas es pārliecināts par 180% nav paredzētas. Tas ir pilnīgi, šie polimēri dega pilnīgi cita temperatūra nekā tā ir vienkārši malciņa. Attiecīgi, jūs samazināt savu krāsnī, skurstenim viņa mūžu, izturību, attiecīgi apdodot ātrāk īpašumu, un tas jums ātrāk un jebkurā gadījumā beigās jūs samaksāsiet vairāk, daudz kārt vairāk. Jo tad ir nepieciešama biežāk tīrīšana, vai ne? Viens tas, ka šo plasmasu, kas izkausēts skurstenim, īsti iztīrīt tu nevar, jo viņi piekūst, bet viņi turpina darīt to savu, teiksim, melno darbiņu, un attiecīgi šis skurstenis, jeb apkurs krāsnes, no ierindas iziet vienkārši sakot daudz, daudz ātrāk nekā būtu, ja teiksim, tur dedzināt tas, kas tur ir paredzēts. Bet tas nozīmē, ka ugunsgrēks var izcelties arī tātad iekšā mājā, ja tajā apkurs ierīcē? Ja skurstenī, jeb krāsnī, ik pa laikam tiek likt iekšā materiāli, kas deg ar temperatūru, kas tur nav paredzēta, tas nozīmē, ka šie ķieģeļi, jau teiksim, cita materiāli, kam tas domāt, viņi ātrāk izdeg, saplaisā un attiecīgi viņi kļūt jau bīstam un arī, protams, attiecīgi izraisa ugunsgrēka draudu. Nu, jautājums arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestiem, vai jums arī bieži nāks doties, nu, palīgā kolēģiem uz šādiem te līdzīgiem izsaukumiem, kur tiešām cilvēki ir cietuši no šādiem gadījumiem, kad ir dedzināti atkritumi? Jā, nu, šādas situācijas ir arī praktiskajā dzīvē, jo mēs ar glābšanas dienestu esam tā kā faktiski mūsu darbs kļūst arvien ciešāks roku rokā, jā. Jomā, un tas man liekas, nu, faktiski ļoti labi, jo, kā es kādreiz saku, kad mēs nevaram galīgi bez viņiem iztikt, un reizēm arī viņi bez mums nevar, ja. Un tas varbūt mūsu sadarbība ļoti stiprina arī mūsu visā sadarbībā tieši glābšanas dienestu. Bet runājot par šiem toksisko atkritumu dedzināšanu un arī varbūt arī, kur mēs pieskārāmies par šiem sadzīves atkritumiem, tad tas stāsts ir tāds, nu, varbūt tā sezonālā situācija, kad patreiz ir lapas, rudens lapas, ja, tad degšana notiek lēni, ja viņas ir mitras, ja, un izdalās ļoti daudz dažādas toksiskas vielas. Nu, un varbūt veselības apdraudējums te varētu sadalīt tā divās daļās. Viens ir tas kā mēs mediķi valodā runājam, tas akūtā daļa, ja, tie ir elpceļa toksiskajā iedarbība, kas ir. Un uz gļotādām acis, mutes gļotādas, ja, deguna gļotāda. Un kas var izraisīt, teiksim, smakšanu, izraisīt arī dažādu citu hronisku slimību pārsināšanos. Tā būtu tā pirmā tā bīstamā sadaļa, jo degot arī šīm, nu, teiksim, nu, vienalga šiem atkritumiem, jau varbūt tāpat tā lielākā nelaime tā, ka ne jau katreiz tikai viena viela, ja šeit kādreiz vesels ķīmisko vielu kokteils ir, ja, un tur izrās chloru, flora, broma, teiksim, šie ķīmiskās vielas, ja, kas ļoti, ļoti bīstam ietekmē dažādu orgānu, vitāli svarīgu orgānu darbību. Nu, un otra lieta ir tāda, varbūt tā attālinātā, par ko būtu arī, vai vairāk pat varbūt brīžiem jāuztraucās, tā ir, kad te ir par kancerogēnām lietām, ja, vēža bīstamība, jo ielpojot šos toksiskos dūmus, veidoties imunitātes izmaiņas, varbūt arī tāda situācija, pat līdz gēnu mutācijai ir pētīts, ir, ja. Nu, un vēl tāda ļoti, ļoti bīstama lieta, kas ir, kad tieši arī iedarbība grūtniecēm uz augli, ja, teiksim, placentārā barjerā, viņa, nu, nespēja šos toksiskās vielas, teiksim, kā saka, aizsargāt. Tā kā te ir tāds, nu, vesela rinda tādu ļoti bīstamu lietu.
Bet sanāk arī doties uz tādiem izsaukumiem, kur, teiksim, tas cilvēks ir tikko dedzinājis, un viņš ir varbūt arī cietis tieši no tajā brīdī, ir kādas apdegumas guvis, kaut kādas tādas traumas. Jā, nu situācijas tādas, ka parasti jau šī degšana notiek, te jau ir vesela rinda, šī procedūra notiek. Nu, bieži vien deg šīs lapas, tālāk aizdegās sausā zāle, ja. Nu, tā kūla, laikam, tā ir tā, kā jau mēs te tādi, kā saka, smiekli caur asarām, kā arī sakam, nacionālā nelaime, kas ir bijusi, ja. Un ļoti augstas temperatūras šeit jau teiksim, kolēģi šeit varēs pateikt konkrētāk, cik šīs temperatūras ļoti augstas un ekstremitāšu kāju apdegumi ļoti smagi, ja. Sejas apdegumi, ķermeņa apdegumi, ja, un, protams, Nu, es tam nerunāju par tiem gadījumiem, kur šīs, nu, sākot no šo nevainīgo lapu dedzināšanas, varbūt, kas aiziet sausā zālē, aizlegās ēkas, aizlegās saimniecība, ja, un pēc tam ir, nu, tur vesela beigās, nu, tas beidzās viss ar traģēdiju, faktiski, tā ir tās. Bet kā ir rudenī, teiksim, nu, ir ciemats vai kaut kāds mazdārziņu kooperatīvs, un tagad visi tur koncentrēti, dedzinās savas lapas, dedzinās dārza atkritumus, un... Tur patās arī dzīvo un visi elpo to. Nu, kā tas tiešām ietekmē reāli to cilvēku veselību? Šis laikam atkal jautājums tāds duāls varētu teikt. Te arī varbūt tāda savstarpējās cieņas un inteliģences, teiksim, pazīme, kā es varētu teikt. Jo, ja teiksim, es dedzinu savam kaimiņam blakus pie tepat metrs 10-20 no viņa sēta šos savus atkritumus, tad, ja, un tas ir jāos, teiksim, tur nu, veselai rindai cilvēku, ja, tad tā ir tā atbildība, varbūt tā cilvēka atbildība, ko vienam pret otru vajadzētu pārvērtēt, jo nu, jā, šie gadījumi ir, un es domāju, arī šeit arī glābējiem bieži vien ir tā, ka varbūt arī, kā mēs sakam, ir šīs māņu situācijas kādreiz, kad, nu, milzīgi dūma mākonis, ja, un cilvēki zvana, ja, un tiek viņu resursi tērēti, brauc glābēji, brauc vienu mašīnu, brauc otru, jo viņi nevar pateikt tajā brīdī, vai tur ir liels ugunsgrēks vai mazs, aizbrauc izrās, tur deg, teiksim, 5 lapu čupas. Tajā pašā laikā varbūt ir kādas, nu, dzīve vai bīstama situācija, izvērēs uz ceļa, kāda avārija, politrauma, kur viņiem būtu jāsteidzās paliegā, bet viņi nodarbināt tieši pie šīs, nu, neiedzīgās situācijas ar šo viltus dūmu mākoni, tā varētu teikt. Bet katrā ziņā es kā kaimiņš tajā brīdī esmu cietējis, ja, no šīs te jā, lapu protams, čupas, jā. Kas tur jā, kūp. Tā ir tā atbildība vienam pret otru mums, tā pilsoniskā atbildība, ko varētu teikt, jā, kad nu, tad, nu, kā lai pasaka, mēs nepadojam par savu līdzcilvēku. Tad tas vēl joprojām ir liels skaidrošanas jautājums cilvēkiem par to, ka tas tomēr nav īsti pareizi dedzināt lapas, dedzināt atkritumus. Jā, tas ir liels skaidrojuši, es gribētu teikt, tas ir tāds varbūt tajā pašā sadaļā skaidrojuši jautājums par, jo mēs visi dienas runā par to, teiksim, šos pavasaros, par šo kūlus dedzināšanu, ja, un visu šīs uzskaitām šīs šausmas, kas ir notikušas, ja, bet nu tomēr pienāk šis pavasars un atkal dzirdam jau nāk glābējiem izsaukumu, tāpat nāk mums izsaukumu, ja, nu varbūt šeit tiešām jāstrādā par tādas sabiedrības, nu, izglītojošo darbu, jo, nu, mēs te varētu nosaukt no savu skatu punktu neatliekamās palīdzības dienests veselu rindu šo lietu, par ko mēs runājām gan skolās, gan arī dažādās citās, teiksim, vietās, kur mūs uzaicina par, tas ir tas pats, kas, nu, ir tās melnās nelaimes, kas ir tās pašas lekšana ūdenī nezināmās vietās, par ko visu laiku runā, bet katru gadu, diemžēr, ir mugurkaulu lūzuma ar ļoti sliktām sakām, ja. Tā kā arī slīkšanas tas pats ir, ja. Nu, te varētu veselu rindu vilktai šo nu, varbūt tik nevainīgo lapu dedzināšanu. Jā, nu šajā mirklī es teikšu jums lielu paldies, ka atnācāt un bijāt kopā ar mums šajā pēcpusdienā, pastāstījāt par to. Cerams, ka kāds arī aizdomājās un iespējams vairs nenodarbosies ar tik kaitīgu lietu kā atkrituma dedzināšana. Un atgādināšu, ka šodien ar mums kopā bija Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes komandieris Jānis Krastiņš un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Vidzemes reģiona centra vadītājs Aksels Roskovs. Paldies, ka skatījāties un lai jums jauka pēcpusdiena. Visu labu!